nevis darbs veikalā Īrijā, bet pavercināšana prostitūcijā un vēlāk piespiešana pāri robežai pārvest narkotikas. Tāds ir kāda cilvēktirdzniecības upura stāsts. Sieviete 8 gadus pavadīja cietumā Marokā, bet tagad atgriezusies Latvijā. Viņas stāsts vēl nav beidzies. Vervētājs ir uz brīvām kājām, lietu izmeklē Īrijā. Palīdzību upuriem šādos gadījumos pēc ministru kabineta deleģējuma sniedz biedrības Patvērums droša māja un centrs Marta. Mums joprojām ir tāds stereotips, ka cilvēku tirdzniecība, tās ir tas tur ķēdes ap kājām, izgriezti orgāni un tikai tas. Bet tā nav un cilvēki nezin. Un cilvēkiem ir arī mums sabiedrībā ir tendence vainot upurus prostitūcijā eksploatētas personas visbiežāk. Ārlietu ministrija akcentē, ka īpaši uzmanīgiem jābūt ceļojot uz Dienvidāziju, Āfriku un it sevišķi Dienvidameriku. Absolūti droši gan nav nekur, arī salīdzinoši brīvajās Ziemeļeiropas valstīs. Piemēram, tāds viens bija gadījums arī Norvēģijā, kad vienam Latvijas valsts piederīgajam atņēma darba devējs personu apliecinošo dokumentu un pēc tam viņš to atguva par papildus samaksu. Cilvēktirdzniecība gan nenotiek tikai ārvalstīs vai tikai ar ārzemniekiem, akcentē iekšlietu ministrijā. Tā aizvien vairāk mēs pamanām tādu lietu arī, ka tiek eksploatēti Latvijas valsts piederīgi šeit pat Latvijā. Tas nozīmē visbiežāk tie ir cilvēki, kuriem ir varbūt sliktāk ekonomiski apstākļi, nav patstāvīgas dzīves vietas, ir varbūt kādas garīgās veselības traucējumi. Latvijā darba eksploatācija visbiežāk konstatēta lauksaimniecībā un celtniecībā. Cilvēku tirdzniecības pamanīšanā nereti svarīgi ir sociālie darbinieki. Sarkanos karodziņus var pamanīt arī policisti, pat ja sākumā izmeklēšana rit par ko citu, piemēram, vardarbību. Dīnieja Muļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.